Pēc lietus es izeju laukā pavērot sliekas. Pēc lietus sliekas rāvo uz ceļiem un nesatiekas. Tieši pēc lietus uz ceļiem ir treknāko slieku bari. Tikai tāpēc tās ir tik dievas, ka nospiedušās kā garas. Tik šķērsams liekas pēc lietus pār ceļiem lien, ka liekas šīs sliekas šos ceļus pārzina labāk. Jo sliekām nav labo un kreiso, sliekām ir priekš un pakaļ. Un ja kārtīgais liekā jāiet, tā pakaļ pavalk uz priekšu un priekšu pastim tālāk uz priekšu un tālāk kā nāc uz sliekas.